Atkrituma rašanos ietekmē ikviena dzīva būtne, taču ikdienā pat neaizdomājamies, cik daudz sadzīves atkritumu veidojam dienas, mēneša un pat gada laikā. Visvairāk atkritumu saražo cilvēks. Jaunākie dati no Latvijas vides, ģeoloģijas un meteoroloģijas centra liecina, ka 2013. Gadā Latvijā tika saražoti teju 2 miljonu tonnu sadzīves atkritumu. Statistikas dati parāda tikai iedzīvotāju mājsaimniecības, kas noslēgušas līgumus ar atkritumu apsaimniekotājiem. Tātad varam pieskaitīt arī tos atkritumus, kas tiek izgāsti tiem neparedzētās vietās. Taču, lai saglabātu vidi, kādā mēs dzīvojam, katram ir jādomā, kā atkritumu daudzumu samazināt. Pašvaldībām stingrāk jāskatās par to, kas notiek viņu teritorijā, vai visi atkrituma ražotāji ir noslēguši šos atkrituma apsaimniekošanas līgumus, vai viņi nav tikai formāli un izvešana pieņemsim reizi trijos mēnešos, ja. Bet atkritumu saražo daudz vairāk un novieto tam neparedzētās vietās. Saražoto atkritumu daudzumu kontrolē katrs indivīds atsevišķi. Tāpat katra paša kontrolē ir noteikti, vai šie atkritumi tiek nogādāti tam paredzētajā vietā. Ja noslēgts līgums ar atkritumu apsaimniekotāju, katram ir iespēja regulēt, cik bieži atkritums nepieciešams izvest attiecībā pret saražoto atkritumu apjomu. Savukārt izmantojot dalīto atkritumu konteinerus, iespējams pat ietaupīt. Tas jau uzreiz samazinā šo nešķiroto atkritumu daudzumu. Nerunājot par to, ka mēs varam runāt skaisti pa vidu un vispār jo, bet tas arī tiešā veidā iespaido iedzīvotāju maksājumus. Un ja viņi redz, ka var šķirojot ietaupīt, viņi arī skatās līdz, lai kaimiņš to dara, jo jāmaksā visiem vienādi. Un tā viens otram palīdzot, mēs to lietu pilnveidojam, sabiedrību izglītojam. Kopējo atkritumu izvešanas tarifu nosaka saražoto atkritumu apjoms, taču šķiroto atkritumu savākšana ir bez maksas. Tātad, samazinot nešķiroto atkritumu apjomu, iespējams ietaupīt. Iepildīts ir papīrs un petpudeles un metāls, jo cilvēki daudz lieto, tā reklāmas nenormāli daudz, un tā jau viss ir pār cilvēku ļoti labi šķirojis par atkritumus. Rīts pusē vienmēr ir konteineru mašīnu klāt un aizved visus atkritumus, kas ir. Mm-hmm. Esam apmierināti ar viņu darbu. Mm-hmm. Un kā ar cenām, kā ar biežumu? Pietiek? Biežumu pietiek. Pietiek biežums. Un cenas? Es cenas, meita maksā visus tos pakalpojumus, es nezinu. Apmierin. Mm. Vienreiz mēnesī, kā maksā. Mēnesī samaksā, nezinu cik, bet viss ir tā kā vajadzīgi. Kopumā aptaujātie iedzīvotāji norāda, ka ar izvešanas biežumu un sniegto pakalpojumu ir apmierināti, bet cenas varētu būt zemākas. Taču jāceras, ka šķirojot atkritumus un samazinot atkritumu daudzumu, iespējams ietekmēt maksājumu apjomu.